Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 25. Nodaļā. Debesu valstība būs līdzīga 10 jaunavām, kas paņēmuši savus eļas lukturus, izgāja sagaidīt līgavaini. 5 no tām bija nesaprātīgas un 5 saprātīgas. Nesaprātīgās ņemdams savus lukturus, nepaņēma līdzi eļļu, bet saprātīgās saviem lukturiem paņēma līdzi arī eļļu traukos. Kad līgavainis kavējās nākt, viņas visas iesnaudās un gulēja. Bet nakts vidū atskanēja skaļš sauciens. Redzi, līgavainis nāk, izejiet viņu sagaidīt. Tad visas 10 jaunavas uzcēlās un sagatavoja savus lukturus. Nu nesaprātīgās lūdza saprātīgajām, dodiet mums no savas eļļas, jo mūsu lukturi izdziest. Bet saprātīgās atbildēja, nē, tā nepietiks ne mums, ne jums. Labāk ejiet pie tirgotājiem un nopērciet sev. Kamēr viņas gāja pirkt, atnāca līgavainis, un tās, kuras bija gatavas, iegāja līdz ar viņu kāzu namā, un durvis tika aizslēgtas. Vēlāk atnāca arī pārējās jaunavas un sauca, kungs, kungs, atver mums. Bet viņš tām atbildēja, patiesi es jums saku, es jūs nepazīstu. Tādēļ esiet nomodā, jo jūs nezināt nedz to dienu, nedz stundu. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdus un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Paldies bērnu ansamblim par šo jauko ievadu pirms sprediķa. Vai jūs zināt, kas ir triptihs? Saskaņā ar svešvārdu vārnīcu, tās ir trīs gleznas vai ciļņi, zīmējumi, ko vieno kopīga ideja, tēma un sižets. Es neesmu drošs, vai šis jēdziens bija pazīstams Matejam, taču viņa pierakstītā evaņģēlija 25. Nodaļā mēs redzam vienu otrai līdzās novietotas trīs Jēzus līdzības un izskatās ar nolūku. Līdzība par 10 jaunavām, līdzība par talantiem un līdzība par avīm un āžiem. Un kā jau triptihā, katru atsevišķās tās daļu vislabāk var saprast, aplūkojot visas trīs gleznas kopumā. Patiešām šīs trīs līdzības vieno Jēzus pārdomas par to, kā tas būs, kad cilvēks savā dzīvē negaidīt piedzīvos Dieva klātbūtni. Kā tas izvērtīsies? Ar ko tas beigsies? Kādas būs šīs sastapšanās sekas? Un galvenais – no kā tās būs atkarīgas. Un lai arī pirmā no trim līdzībām akcentē modrību, otrā aktīvu darbošanos, bet trešā spēju pamanīt Dievu klātbūtni ikdienā, visās trijās mēs atrodam vienu kopīgu vadmotīvu. Cilvēka un Dieva sastapšanās kvalitāti un iznākumu noteiks cilvēka attieksme pret Dievu. Tieši tā. Nevis Dieva attieksme pret cilvēku, bet cilvēka attieksme pret Dievu noteiks cilvēka mūžības likteni. Ja šo
triptiha kopīgo noskaņu nepamana vai ignorē, tad ir grūti arī saprast līdzību par 10 jaunavām. Bībeles skaidrošanā luteriskā teoloģija tradicionāli ir vadījusies pēc principa, ka raksti skaidro paši sevi. Luters reiz rakstīja, ka tā patiešām ir patiesība. Dažas rakstu vietas ir neskaidras, taču tajās jūs neatrodat neko citu, kā vien to, kas ir skaidri izteikts citās vietās. Uz zemes nav skaidrākas grāmatas par svētiem rakstiem, kura salīdzinājumā ar citām grāmatām ir kā saule salīdzinājumā ar citiem spīdekļiem. Šāda pieeja, protams, no lasītāja prasa iedziļināšanos, pacietību, visnotaļ plašas rakstu zināšanas, taču vienlaikus padara iespējamu Bībeles lasīšanu ikvienam interesentam. Luteram tolaik bija svarīgi noraidīt apgalvojumus, ka rakstu skaidrošanā esot jausticis kādām īpašām autoritātēm, kuras patiesībā aizbildinoties ar Bībeles lielo neskaidrību un grūto saprašanu, uzurpēja skaidrošanas varu un laika gaitā ieviesa dažādas papildus mācības un prasības, tādējādi apgrūtinot ticīgo cilvēku sirdsapziņu Dieva priekšā. Droši vien atceramies, ka tas bija paša Lutera personisks pārdzīvojums, kā viņš ilgstoši mocījās sirdsapziņas pārmetumos par savu grēcīgumu, līdz visbeidzot atklāja evaņģēlija atbrīvojošo spēku un nozīmi. Kamēr viņš sekoja līdzšinējām baznīcas tradīcijas norādēm par to, kas jālasa, kā lasītais jāsaprot, kā jāpielieto, viņš nekādi nevarēja atrast šo sirdsmieru. Un tad viņš lasīja un domāja, lasīja un salīdzināja, lasīja un vienā brīdī piepeši saprata, ko nozīmē ticība, ko nozīmē Dieva taisnība, ko nozīmē evaņģēlijs. Tā viņam bija tāda eksistenciāla pieredze, pestīšanas pieredze, kuru Luters nevēlējās vairs nekad pazaudēt. Turklāt viņam šīs jaunās saprašanas vienīgais avots bija raksti. Ne baznīca tēva apcerējumi, ne pāvestu enciklikas, ne bikts tēvu padomi, sola skriptūra, tikai raksti. Lutera pārliecība bija pēc tam, ka sistemātiski, pacietīgi un godprātīgi lasot tos, patiesība par pestīšanu atklāsies agri vai vēli. Jo tādēļ jau raksti ir doti. Tad lūk, pirmajā acu uzmetienā līdzība par 10 jaunavām varētu šķist visnotaļ neskaidra. Un visvairāk jau, kas tur ir ar to eļļu? Jo izskatās, ka jaunavu saprātīgums un nesaprātīgums tiek vērtēts tieši proporcionāli līdz paņemtās eļļas daudzumam. Jo vairāk eļļas lukturos, jo saprātīgāks jaunavs. Jo mazāk eļļas, jo nesaprātīgāks. Un tā kā nesaprātīgajām jaunavām sastapšanās ar līgavaini beidzās pavisam slikti, tā vien liekas, ka svarīgākais lasītāju uzdevums ir noskaidrot, kas tieši ar to eļļu ir domāts, jo nedod Dievs tās pietrūks. Viss, mēs paliekam ārpusē. Un tad nu lielākā daļa šīs līdzības lasītāju mēģina atrast citas vietas Bībelē, kur būtu runa par eļļām, lukturiem un citiem spīdekļiem, lai saprastu, kas tad ir tas vērtīgākais, kam jābūt pietiekamā daudzumā, ja cilvēks droši grib stāvēt Dievu priekšā. Nu redziet, viena no šādām iespējamām vietām, kur arī ir runa par spīdošiem lukturiem, varētu būt kalnas prediķi izklāsts tepat Mateja evaņģēlijā.
5. nodaļā. Gaismekli iededzis, neviens to neliek zem pūra, bet lukturī, un tas spīd visiem, kas ir namā. Tāpat, lai jūsu gaisma spīd cilvēku priekšā, ka tie redz jūsu labos darbus un godā jūsu tēvu, kas ir debesīs. Labi, skaidrs. Eļļa lukturī, kas rada gaismu, ir mūsu labie darbi. Pateicoties šai mūsu izstarotajai gaismai, cilvēki godā Dievu. Un kā jau mēs to redzējām līdzībā par 10 jaunavām, tieši šīs gaismas trūkums, tātad labo darbu trūkums, liek mums ieju kāzu mielastā. Loģiski? Loģiski. Tas nozīmē, ka mūsu uzdevums būtu rūpēties, lai mūsu dzīvē nepietrūktu labo darbu, jo tikai to pietiekams daudzums ļaus mums ieiet Dieva valstībā. Pareizi? Nepareizi. Nepareizi. Un Luters būtu pirmais, kurš teiktos iebilst šādam it kā bibliskam secinājumam. Kāpēc? Vai tad līdzībā nav runa par eļļu un tās radīto gaismu lukturos? Vai tad tieši tās trūkums neliek jaunavām doties prom papildus eļļas meklējumos brīdī, kad ir ieradies līga vainas un tādējādi nokavēt ieiešanu mielastā? Un vai tad lūk citviet nelasām, ka eļļas radītā gaisma ir mūsu labie darbi? Un vai tad nav loģiski secināt, ka pestīšanu iemantojam tieši ar labiem darbiem? Nopietni jautājumi prasa nopietnu iedziļināšanos. Galu galā runa taču ir par cilvēku pestīšanu. Lai arī pats Jēzus komentē šo līdzību, pievērsdams mūsu uzmanību modrības tēmai. Viņš saka, tādēļ esiet nomodā, jo jūs nezināt nec to dienu, nec stundu. Pamanīsim, ka nomodā nespēja palikt nedz saprātīgās, nedz nesaprātīgās jaunavas. Viņas visas iemiga, visas zaudēja modrību. Tātad, pirmkārt, galvenais kritērijs šajā līdzībā un tās aprakstītajā iznākumā nav spēja būt nomodā. Saprātīgās nebija saprātīgas tādēļ, ka neiemiga. Un nesaprātīgās nebija nesaprātīgas tādēļ, ka iemiga. Un vēl vairāk. Es uzdrošināšos apgalvot, ka izšķirošais kritērijs nebija arī eļļas daudzums. Jā, 5 jaunavām bija līdzi papildus eļļa, ar ko vajadzīgajā brīdī papildināt savus lukturus, lai tie nenodziest. Tas tiešām bija saprātīgi. Rēķināties, ka gaidīšana var ieilgt, rēķināties, ka tumsā būtu citādi grūti orientēties. Pārējās 5 jaunavas šajā ziņā tiešām varētu raksturot kā nesaprātīgas. Varētu pateikt vieglprātīgas. Vai tad tiešām viņām nebija realistiska priekšstata par to, kā notiek kāzas austrumos? Vai tiešām viņas iedomājās, ka tur viss noritēs raiti un precīzi, kā pēc pulksteņa? Vai tad viņas nezināja, ka tur tā lieta ir daudz brīvāka? Kad nu ieradīsies, nu tad arī svinēsim. Bet kad ieradīsies, to neviens nezin. Un, protams, ja tu ar šādu iespējamību nerēķinies, nu tad nebrīdies, ka vienā brīdī miegs uznāk, un vienā brīdī eļļa beidzas. Bet, kā jau sacīju, jautājums jau nav par saprātīgu papildus eļļas iegādi. Kā to norāda daudzas citas rakstuvietas, īpaši jau pieminētais līdzību triptihs par jaunavām talantiem un avīm un ažiem. Tas, par ko šeit ir runa,
Runa ir par cilvēka attieksmi pret Dievu. Runa ir par attiecībām. Atcerieties, kā bija līdzībā par talantiem. It kā jau beigās tiek norāts un tiek atņemts viss tam kalpam, kuram bija tikai viens talants, ko atgriezt atpakaļ saimniekam. Savukārt tie, kuriem bija papildus 5 un 10, tie tiek slavēti. Un varētu domāt, ka runa ir par talantu daudzumu. Taču nē. Galvenā problēma tajā līdzībā atcerties ir tajā, kā viens no šiem kalpiem uztvēra savu kungu. Viņš teica, es zinu, ka tu esi bargs cilvēks. Tu pļauj, kur neesi sējis, un savāc, kur neesi kaisījis. Tādēļ es bailēs aizgāju un apraku tavu talantu zemē. Redzi ņem, kas tev pieder. To mēdz dēvēt par pašpiepildošos pravietošanu. Proti, cilvēks par kaut ko ir tik ļoti pārliecināts, kaut kam tik ļoti tic, ka beigās tieši šāda attieksme arī veido viņa dzīves iznākumu. Tā arī trešajā līdzībā par avīm un āžiem. Atcerieties, vienai daļai cilvēku tik ļoti riebās izsalkušie, izslāpušie, slimie un apcietinātie, ka viņi nekādi nespēja viņiem parādīt žēlsirdību, kas attiecīgi pašiem neļāva pamanīt savās dzīvēs Kristus klātbūtni. Līdz ar to es gribu sacīt, ka 5 konkrēto jauno problēma nebija eļļas trūkums kā tāds. Ne jau tas liedza viņām kopā ar līgavaini ieiet kāzu mielasta namā. Viņu nesaprātīgums atklājās viņu iedomā, ka līgavaini nedrīkst sagaidīt ar neiedegtiem lukturiem. Pamodušās visas reizē un konstatējušas eļļas iztrūkumu, tās 5 krita zināmā panikā un histērijā. Ko mēs tagad darīsim? Kā lai sagaida līgavaini? Eļļas nav, gaisma izdzisus. Ko par mums padomās? Kā mēs izskatīsimies? Ko viņš ar mums izdarīs? Kaut kur ātri jādabū eļļa? Kaut kādu iemeslu dēļ viņām likās, ka bez spīdošajiem lukturiem viņas līgavainim nebūs gana labas. Varbūt viņas par līgavainu sprieda, tāpat kā tas kalps par savu kungu līdzībā par talantiem. Mēs zinām, ka tu esi bargs cilvēks. Tu pļauj, kur neesi sējis un savāc, kur neesi kaisījis. Tādēļ mēs bailēs aizgājām pirkt eļļu un nokavējām ieiešanu kāzu namā. Kungs atver mums. Bet izrādījās par vēlu. Jā, Jēzus saka, esiet nomodā, jo jūs nezināt nedz to dienu, nedz stundu, kad jūsu dzīvi, jūsu likteni izšķirs jūsu attieksme, jūsu pārliecība par to, kas un kāds ir Dievs, un kādās attiecībās jūs ar viņu atrodaties. Tā ir modrība un vērība iepretim savai attieksmei. Jeb Luters droši vien sacītu, iepretim ticībai. Jo ticība nav nekas cits kā attieksme. Spēja sardzēt Dievu kā labvēlīgu, mīlošu un piedodošu. Nevis kā bargu, cietu, ļaunu un tiesājošu. Jo, redziet, no bargā, tiesājošā Dieva cilvēks aizvien centīsies izvairīties. Jo būs sajūta, ka neesmu pietiekami labs, neesmu gatavs, neesmu cienīgs. Šāda izjūta
vai nu sastindzina, paralizē, vai arī liek neprātīgi skraidīt apkārt, iedomājoties, ka spēju kaut kā uzlabot savu stāvokli Dieva priekšā. Bet nevaru. Tas nav atkarīgs no manis. Man vienkārši ir jāpamana, ka patiesībā es jau esmu uzlūgts uz kāzu ielastu. Es jau tur esmu uzlūgts. Visas 10 jaunavas jau ir uzlūgtas. Kas nozīmē, ka esmu pamanīts, esmu pieņemts, esmu novērtēts, esmu vajadzīgs. Un man ir dāvāta brīvība atsaukties. Tātad jau esmu mīlēts. Jā, muļķīgi sanāca. Gaidot līgavaini, aizgulējos. Un pamostoties secinu, ka eļļa beigusies, lukturī gaisma apzisusi. Bet tas nekas. Galvenais nesākt panikā kaut kur skraidīt apkārt. Galvenais – sagaidīt draugu, jo sastapšanās un atkal redzēšanās prieku nekas nespēja izjaukt, jo ne jau eļļu viņam vajag, bet mani. Āmen.